Labvakar, mīļie klausītāji. Labvakar, dāmas un kungi. Labvakar visi, kas gatavojamies doties uz svecīšu vakaru. Lai Dieva žēlistība, neizmērojamā mīlestība un svētība ir ar katru no mums, un šajā brīdī pavadīsim stundu dzīvā pielūksmē un lūkšanās. Pavadīsim šo laiku, baudot Dievu klātbūtni un žēlistību. Un kopā ar mani, Uģi Palo, šovakar studijā ir gan Katrīna Neilanda, gan Jānis Palo, gan Annī Palo, un mēs visi varam baudīt Dievu klātbūtni un Dieva žēlastību. Lai patiešām neizmērojamais un mīļais un nedalāmais debesu Tēvs ir ar katru no mums, un sāksim šo pielūksmes brīdi ar lūkšanu. Mēs pateicamies to nedalāmais Dievs, ka es uzturējis mūsu zemi un valsti, brīvu no kariem. Mēs pateicamies Tev, mūžīgais un varenais Tēvs, par Tavu žēlastību, par Tavu svētību. Kā arī mūsu zeme ir glabāta no dažādām katastrofām un citādu veidu ļaunuma. Mēs pateicamies Tev, nedalāmais Dievs, ka mēs varam brīvi ticēt un veidot savu piederību Tev, ka mūsu zeme ir pasargāta no ticības spaidiem. Mēs pateicamies Tev, nedalāmais Dievs, ka mēs neesam piespiesti klanīties alku un svešu Dievu priekšā, ka perversijas pastāv, bet neliek mums tās pieņemt ar varu. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, un mēs lūdzam Kristus sāpīgo ciešanu dēļ. Es žēlsirdīgs mums un visai pasaulē. Kristus sāpīgo ciešanu dēļ es žēlsirdīgs mums un tēviem un brāļiem, kas krita par mūsu dzimteni, lai mēs varētu dzīvot brīvi. Pieskaries mums ikvienam un esi žēlsirdīgs mums. Tevs mūsu kas debesīs, lai svētīts top tavs vārds. Lai nāk šeit tava valstība, lai piepildās tavs prāts. Tavs mūsu kas debesīs, lai svētīts top tavs vārds. Lai nāk šeit tava valstība, lai piepildās tavs prāts. Uz zemes tāpat, kā kā debesīs, arī nāk.
debesīs, kā debesīs uz zemes tāpat, kā debesīs, kā debesīs ainam. Patiešām, debesu Tēvs, mēs lūdzam, lai nāk Tava valstība, lai Tava godība piepilda mūsu gājumu, mūsu ikdienas dzīvē, lai Tavs miers un svētība sargā mūsu. Un šajā brīdī, Tavs, mēs īpaši lūdzam, nedalāmais Dievs, lai Tu lietotu ikvienu klātesošo un ikvienu, kas šajā zemē saucas par Tavu mācekli un caur šiem ticīgajiem uzrunāt tos, kas maldās bez ticības un nododās dzīvei, kas pakļauta grēka verdzībai. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, lai Tu caur savu svēto garu vairotu mūsu ticību, svētbību, dievbību un patiesumu. Lai mēs rūpētos par ikviena cilvēka garīgo labklājību un nenodotos tiesāšanai, sodīšanai, apgrēcināšanai, pazemošanai, ļaunumam, viltum, lai mūsu sirdis un dzīves ir pildītas ar Tavu mīlestību, kas izplat un vairo ticību Tev, vienīgais un mūžīgais. Mēs Tevi lūdzam, nedalāmais Dievs, lai Tu uzrādi mums to, kas mums trūks ticībā Tev, un kas ir tas, jeb tās raksturiezīmes, kuru dēļ ticība Tev mūsos nav redzama, piedzīvojama un lietojama. Dod mums svētu mieru, lai mēs atbrīvojušies no tā, kas kavē ticībai, mūsos izpausties un atklāties varam, vairot patiesu ticību un šķīstu dievbību. Mēs Tevi lūdzam, Kristus sāpīgo ciešanu dēļ, esi žēlsirdīgs mums, Latvijai un visai pasaulē. Bez galā žēlsirdīgs un labs Tu esi, Kungs, ja simtiem es reižu kļūdītos. Palīk spētu laikā spēks, Tu nespēkā, Tavs, kurš mani neatstāj. Bez galā žēlsirdīgs un labs Tu esi, Kungs, ja simtiem es reižu kļūdītos. Palīk spēdu laikā spēks, Tu nespēkā, Tavs, kurš mani neatstāj. Uzticams līdz galam esi Tu, ja māten Tavs mani atstātu, zinu, ka nepamēt, nekad mani Tu, ja māten Tavs mani atstātu, pie Tevis, Kungs, es palikšu, pie Tevis, Kungs, es palikšu. Bez galā žēlsirdīgs un labs Tu esi, Kungs, ja simtiem es reižu kļūdītos. Palīk spēdu laikā spēks Tu nespēkā, Tavs, kurš mani neatstāj. Kad mani Tu, ja māte un
palikšu. Patiešām, kungs, mēs ticam tam, ka pat ja tēvs un māte mūs atstātu, tu mūs nekad nepametīsi. Un mēs pateicamies tev, nedalāmais Dievs, ka mums ir neatkarīga valsts, kura nav karu un aneksijas veidā pakļauta kādai okupācijas varai. Mēs pateicamies tev, nedalāmais Dievs, ka mums ir sava zeme un valsts, kur varam veidot dzīvi, ticību un vairot svētību. Un tā, kā jau mēs tev esam lūguši, mēs pateicībā un lūkšanā nākam pie tevis teikdami, Kristus sāpīgo ciešanu dēļ, es žēlsirdīgs mums un tēviem un brāļiem, kas krita par mūsu dzimteni. Kristus sāpīgo ciešanu dēļ, es žēlsirdīgs mums un māci mums novērtēt šo brīvību, šo dāvanu, kas mums ir dota, māci mums priecāties un dzīvot šajā brīvībā. Mēs tev lūdzam, Dievs, lai tu dod mums patiesas garīgās vērtības un dod apziņu tās sargāt. Lūdzam, lai mūsu valoda tiek kopta un cienīta, lai paši pasargājam savas valodas tīrību, kā dvēseles un domu mantojumu, lai saviem bērniem ar pateicību un prieku mācam šo valodu, kurai nav līdzīgas. Lūdzam par mūsu kultūru, to kultūru, kas sliedz galvu tavā priekšā, kas ciena atraitni un rūpējas par bāreni. Lūdzam svētī šo senatnes tikumu, strādāt un mīlēt darbu, ticēt un rūpēties par ticību. Mēs tev lūdzam, Dievs, par dzimtenes mīlestību, par patriotismu mūsu tautā, lai patriotisms nelīdzinās asins kārai un atriebībai, naidam un rūktumam, bet ar mīlestību tiek veidota vide un telpa ikvienam. Lūdzam, lai dzimtenes mīlestība un patriotisms tiek veidots pilnīgs darbā un cieņā. Mēs tev lūdzam, nedalāmais Dievs, par jauno valsts prezidentu, viņa sirdi, domām un visu būtību, lai tā ir tavās rokās. Bez tevis viņš nespēja neko, tādēļ nedalāmais Dievs darbojas caur Egīlu Levitu un neļauj viņam tautu un valsti aizvest maldos. Lūdzam par premjerministru Krišjānu Kariņu, dod viņam mīlestību uz darbu, ko viņš izpilda, lai ar viņu vadīto ministru kabinetu Latvijā var sākties un īstenoties patiesas dziedināšanas laiki. Lūdzam par valdību un Saeimu, lai viņu lēmumu būtu saskaņā ar tavu prātu, un lai mēs varam nest patiesu svētību tautai, kā valstī, kura mīl un godā tevi. Mēs lūdzam, nedalāmais Dievs, par izvēlēm, kuras vīriem un sievām Saeimā un valdībā jāpieņem. Lūdzam, lai pieņemot noteiktus lēmumus viņu cienītu Latvijas jēzumticīgo vērtības mantojumu un netiktu grauta morāla, ētika un veselība. Mēs tev lūdzam, Dievs, lai tu dod svētā gara vadību tajos darbos, kas jādara, pie jaunā izglītības satura, veselības aprūpes pieejamības, pie nodokļu sistēmas un valsts finanšu vadības. Un mēs to lūdzam nevis iekārs dzīti, bet lai mēs varētu godināt un slavēt tevi, lai rūgtums, kas ir mūsos krājies par nekompetenci un valdības nekrietnumu, varētu tikt atdots nebūtībai, un mēs varētu cienīt tevi un tavu vadību un svētību Jēzus vārdā. Āmen. Vai šī tauta mainīsies, vai šo tautu var glābt, vai ļaudis atgriezīsies pie tevis, Kungs? Vai šī tauta mainīsies, vai šo tautu var glābt, vai ļaudis atgriezīsies?
uz ceļiem esam mēs, uz ceļiem atkal esam mēs. Lai šī tauta izmaina, izmainās un lai glābta tā ir vai ļaudis atgriezties pie tevis uz ceļiem esam mēs uz ceļiem atkal Esot uz ceļiem, mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, lai tiek veikts no valsts atkarīgas darbības, lai Latvijā tiktu izskausts spēļu zāles, ātro kredītu un dažādu citu kredītu pieejamība, lai tiktu liekt alkoholisko dzērienu pieejamība, un tie būtu nopērkami tikai no 21 gadu vecuma, aizliedzot svētdienās un svētku dienās to pārdot. Lūdzam, Tevs par šo Tavu žēlastību, ka mēs varam dzīvot skaidru dzīvi. Lūdzam, lai tiktu izskaust narkomānija, nelegāla alkohola tirdzniecība un citas tam līdzīgas aktīvo vielu izplatības, kas tautu veda pazušanā. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, lūdzam par visiem valsts un pašvaldību vadītājiem, lai Tu viņus pasargā no ļaunā un dod gudrību, un savu vadību, lai katrs no šiem vīriem un sievām kalpo Latvijas zemē, valstī un tautai. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, par Tev un Jēzum ticīgajiem vīriem un sievām, kuri ievēlēti saimā un pašvaldību domēs, lai viņa ticība ir patiesa un dievbība stipra, lai viņa nes Jēzum gaismu, lai viņa darbs ir liecība par Tevi, Tēvs, ka darbs politikā, ir aicinājums un uzdevums kalpot Tev un no Tevis. Kad saucu atbildi, Dievs, mana taisnība, atlaid mani no spaidiem, žēlo un uzklaus man lūkšanu. Vareniem, cik ilgi mans gods būs kaunā. Jūs niecību mīlat, jūs melus meklējat. Ziniet taisno kungu, ka kungs atlicina sev šo taisno. Kungs dzird, kad es viņu saucu, drebiet un negrēkojiet, izvaicājiet savu sirdi, kad esat gultā, un cietiet klusu, upurējiet taisnības upurs, paļaujieties uz kungu. Daudz saka, kaut mēs redzētu labu, savu vaigu gaišumu cel pār mums, kungs. Tu manai sirdī devu vairāk prieka nekā tiem, kam daudz graudu un jaunu vīna. Mierā es gulšos un mierā iemikšu, jo vienīgi Tu, kungs, drošībā ļauj man mājot. Es ūkojos uz krustu šo, pirst viņš, kam piedar Tevis gods. Visdārgākais man dāvināts,
mūžam dzīvot varam mēs. Ak, šis brīnišķais krusts, ak, šis brīnišķais krusts, žēlastībā kopā nākam mēs, lai tevi pielūgtu. Viņām brūcēm straumēm plūst, man neaptvērams Dieva spēks. Te viņa mīlestība līst, vien ekšķu vainaks nesavīs. Ak, šis brīnišķais krusts, ak, šis brīnišķais krusts, vietā mīrītu, lai mūžam dzīvot varam mēs. Ak, šis brīnišķais krusts, ak, šis brīnišķais krusts, žēlastībā kopā nākam mēs, lai tevi pielūgtu. Es lūkojos uz krustu un šo viņš, kam piedēr debes gods, visdārgākais man dāvināts un paņemts prom vis kauns un sots. Es nevēlos vairs lēpoties, jo esmu glābts vien Kristus dēļ. Visvērtīgākais, kas sirdī slēpts, pienes tev un upurēts. Ak, šis brīnišķais krusts, ak, šis brīnišķais krusts, vietā mīrītu, lai mūžam dzīvot varam mēs. Ak, šis krusts, ak, šis brīnišķais krusts, žēlastībā kopā nākāpēs, lai tevi pielūgtu. Ak, šis brīnišķais krusts, ak, šis brīnišķais krusts, vietā mīrītu, lai mūžam dzīvot varam mēs. Ak, šis brīnišķais krusts, ak, šis brīnišķais krusts, žēlastībā kopā nākam mēs, lai tevi pielūgtu. Mēs pateicamies to nedalāmais Dievs, ka Tu dod mums šo laiku un ka varam dzīvot mierā, varam piedzīvot patiesu mieru. Mēs pateicamies to nedalāmais Dievs, ka mūsu bērni var augt bez kara apstākļos. Mēs pateicamies to nedalāmais Dievs, ka Tu esi pasargājis un žēlojis Latviju pēdējos 74 gadus no kara briesmām un nelaimēm. Mēs pateicamies Tev, nedalāmais Dievs, ka Tu dod mums patiesu mieru, prieku un žēlastību, ka varam dzīvot
ticībā uz Tevi, Kungs, un dzīvot mierā. Mēs Tev lūdzam, Dievs, par savstarpēju sapratni un cieņu mūsu tautā, lai vecāki cienītu gan savus bērnus, gan savus vecākus. Lūdzam, lai patiesa ģimeniska mīlestība tiek ieaudzināta bērnos. Lūdzam, lai paaudzēm spēj piedot bērnu vecākiem, vecāku bērniem, lai patiesa miers var valdīt cilvēkos. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, par visiem Latvijas iedzīvotājiem, par savstarpēju sapratni un cieņu dažādo etnisko grupu starpā. Lūdzam apturi un neļauj naidam tikt kurinātam cilvēkos un attiecībās. Lūdzam dod mieru, kas pārspēj sapratni, un mīlestību, kas neļauj naidam attīstīties. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, lai Tu sniedz dvēseles dziedināšanu visiem tiem, kas palikuši aizvainojumā un naidā, visiem, kas sevī nēsā kurnēšanu, naidu un neapmierinātību. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, par visiem tiem, kas cieš pārestību, lai Tu dod svētā gara darbību, lai netaisnība tiek pārtraukta un ļaunums mitējās. Lūdzam, lai nav netaisna un negodīga ļauža, kas izmantotu savus apkārtējos, bet lai no dienas dienā Latvija mainās par zemi, kur piens un medus tek. Manos vārdos ieklausies, Kungs, sadzirdi manas nopūtas, pievērsies manām vaimanām, mans ķēniņu un Dievs, jo es Tevi lūdzos. Kungs, Tu rītausmā dzirdi manu balsi, es rītausmā sataisos Tev un gaidu, Tu esi Dievs, kam netīk ļaunprātība, ļaunums pie Tevis nemājo. Tavā priekšā nestāja lielmutis, Tu nīsti visus, kas dara netaisnību, melkuļus Tu pazudini, bendes un krāpnieki Kungam riebi. Bet es ieiešu Tavā namā, Tavs pārpilnās žēlastības dēļ, bijādams Tevi zemošos Tavam svētajam templim. Kungs, vadi mani savā taisnībā, dari taisnu manā priekšā savu ceļu, jo man uzglūna naidnieki. Kristus sāpīgo ciešanu dēļ mēs Tev lūdzam, esi žēlsirdīgs mums un visai pasaulē. Kristus sāpīgo ciešanu dēļ esi žēlsirdīgs mums un visai pasaulē. Vien Dieva dvēslē mieru rot, viņš mana klints un glābēs. Viņš patvērums un pamats droši, uz kā bez bailēm stāvēt. Kad saldiem mēliem izteikts lasts, kā būta mani caur tur, tad tvēros Dieva taisnībā. Tā sirdī dzīvu uztur. Slava Dievam, aleluja, viņš mans mantojums un prieks. Mūžīgais un nemainīgais, viņš mans pāpēs, mans Dievs. Slava mans mantojums un prieks. Mūžīgais un nemainīgais, viņš mans pāpēs, mans Dievs. Atvēslē patveries no kārībām un grēkā, kad ļaunums galvu augstu ceļ, smēl spēku Dieva spēkā. Kad paplaukst un zēl, tad nepārdotai sirdī, jo mūsu sētiem tīrumiem lēms debesīs reiz mirdzē. Slava Dievam, aleluja, viņš
mans mantojums un prieks. Mūžīgais un nemainīgais, viņš mans pāpējs, mans Dievs. Savam Dievam, alleluja, viņš mans mantojums un prieks. Mūžīgais un nemainīgais, viņš mans Uz Dievu skatu versīšu, ar paļāvību prieku. Ikdienas sirdi pildīšu, ar viņa žēlastību. Šī dzīve drīz vien izgaisīs, kad paša tā ir īsā. Mans kungs ir nāvi uzveicis, es piederēšu Savam Dievam, alleluja, viņš mans mantojums un prieks. Mūžīgais un nemainīgais, viņš mans pāpējs, mans Dievs. Savam Dievam, alleluja, viņš mans mantojums un prieks. Mūžīgais un mans glābējs, mans Dievs. Slāvē viņu, slāvē viņu, alleluja, alleluja. Slāvē viņu, slāvē viņu, alleluja, alleluja. Slāvē viņu, slāvē viņu. Mūžīgais un nemainīgais, viņš mans glābējs, mans Dievs. Slāvā Dievam, alleluja, viņš mans mantojums un prieks. Mūžīgais un nemainīgais, viņš mans glābējs, mans Dievs. Lai priecājās visi, kas tvers pie tevis, lai gavilē mūžam, sargātos, lai gavilē tevī tie, kuri mīl tavu vārdu. Kungs, ikvienu taisnotu svētī, kā ar vairogu sedz to ar labvēlību. Kungs, pieņem mūsu pateicību un uzklaus mūsu lūkšanu. Mēs tevi lūdzam, nedalāmais, esi godināts šai tautā, caur tiem, kuri tic tev. Caur tiem, kuri pagodina tevi savā ikdienā un kas dara visu, lai līdzinātos tev, lai līdzinātos tavam dēlam gan žēlsirdībā, gan ticībā, gan taisnībā. Svētī mūsu ticību un svētī mūsu svētdzīvi. Mēs pateicamies tev, nedalāmais Dievs, ka mums ir dienišķā maize. Mēs pateicamies tev, Dievs, ka varam baudīt un ēst līdz sātam. Mēs pateicamies Tev, Dievs, ka varam dalīties ar to, ko Tu esi mums devis, un palīdzēt tiem, kam trūkst dienišķās iztikas. Mēs Tev pateicamies, Dievs, par katru, kur sirdi Tu esi uzrunājis ar dāsnumu, žēlastību un mīlestību. Mēs pateicamies Tev, nedalāmais Dievs, par Tavu svētību, ka mums nav jānīgst badā un ka mums nav jācieš no maizes un iztikas trūkuma. Un mēs lūdzam par tiem, Dievs, kuri šobrīd cieš no iztikas trūkuma. Mēs lūdzam pieskaries viņiem, un Kristus sāpīgo ciešanu dēļ esi žēlsirdīgs mums un viņiem. Mēs Tev lūdzam, Dievs, par mūsu laukiem, svētī lauksaimnieku darbu,
svētī katru dēstu, kas tiek iedēstīts, lai tas nes bagātīgi ražu un dod lietu un sauli svētību savā laikā. Lūdzum, lai lauksaimnieku un ierēģiņu prāti tiktu apgaismoti, lai netiek lietotas dažādas indas un ķīmijas, kas grauj veselību. Lūdzam, lai cilvēki apzinās savu atbildību pārtikas lietotāju priekšā un godīgi audzē bez modifikācijām un spekulācijām. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, par visiem godīgi darba darītājiem, lai Tu, Dievs, viņus uzturi, spēcini, apvelti ar čaklumu un gudrību, un svētī viņu darbu un palīdz saņemt pienācīgu atalgojumu. Lūdzam, lai darba devēji ir godīgi pret darba ņēmējiem, šķīstīk vienu darba devēju no mantrausības, negausības, alkatības, negodīguma. Šķīstīk vienu darba ņēmēju no zakšanas, nepateicības, ļaunām runām, necieņas, bravūras. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, par tiem, kas palikuši bez darba, lai katrs atroda darbu saskaņā ar saviem talantiem un spējām. Lūdzam, lai atrastais darbs tiek pienācīgi un godīgi novērtēts un atalgots. Mēs Tev lūdzam, Dievs, lai tiek izskausta ātro kredīt ņemšanas iespēja Latvijā. Kredīti tiek piešķirti tikai uzņēmumiem un arī cītīgi izvērtējot visas iespējas. Lūdzam, lai privāti personas ir atbrīvotas no šī augļošanas lāsta un dēmonu varas pār cilvēku un arī ticīgo dzīvēm. Mēs Tev lūdzam, nedalāmais Dievs, par tiem, kas ir vientuļi un atstāti. Dievs, mierina viņus un iepriecini, sūt viņiem savus eņģeļus, kas par viņiem rūpējās, un uzrunā mūsu ikvienu, kas nesam nespēcīgi un kas nesam vientuļi apmeklēt šādas ļaudis. Mēs Tev lūdzam, Dievs, par tiem, kas ir trūkumā, kam pietrūks dienišķās maizes, kungs apžēlojies, kungs glāb un atpestī. Lūdzam apveltī ar dāsnumu ļaudis, kur var dalīties ēdienā, apģērbā, finansēs. Lūdzam atver redzi lielpeļņas uzņēmumiem un pārtikas ražotājiem, lai Latvijā varētu veidoties pārtikas banka. To lūdzam Tev Jēzus vārdā. Kungs ne dusmās tiesā mūs, ne niknumā mūs pārmāci, bet žēlo. Kungs, jo esam novārguši, dziedini mūs. Kungs, kaulus mums nelauz, mūsu dvēseli nesalauz. Ak, kungs, cik ilgi vēl griezies atpakaļ un mūsu dzīvību glāb, izpestī mūs. Vairāk par visu izpestī mūs no šī rūktuma un ļaunās runas un naida pilnās runas, kuras mēs virpinam, par to, cik viss ir slikti. Glāb mūs no tā, dzirdi un uzklausi mūsu lūkšanas. Jūtos maz un dvēselē man pagūst. Ar smagumu man sirds ir pildītā. Tad apstājos un klusi tevi gaidu. Līdz piestājies un esi manim glāt. Tu mani cel, ka varu stāvēt kalnā. Tu mani cel, ka vētras draudīs zūt. Tu mani cel uz saviem stipriem pleciem. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Ikvienā dzīve izsalkumu sajūt, ik katra sirds tik nemierīgi pukst. Bet kad tu nāc, tad liekas tas kā brīnums, vai tas var būt, ka skatu mūžību. Tu mani cel, ka varu stāvēt kalnā. Tu mani cel, ka vētras draudīs zūt. Tu mani cel, uz saviem
stipriem pleciem. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Tu mani cel, ka varu stāvēt kalnā. Tu mani cel, ka vētras draudīs ūt. Tu mani cel, uz saviem stipriem pleciem. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Kad jūtos maz un veseli man pagūst, ar smagumu man sirds ir pildītā. Tad apstājos un klusi tevi gaidu, līdz piestājies un esi manim klāt. Tu mani cel, ka varu stāvēt kalnā. Tu mani cel, ka vētras draudīs ūt. Tu mani cel, uz saviem stipriem pleciem. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Tu mani cel, ka varu stāvēt kalnā. Tu mani cel, ka vētras draudīs ūt. Tu mani cel, uz saviem stipriem pleciem. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Tu mani cel, man lielākam ļauj būt. Mēs tev pateicamies, nedalāmais Dievs, par pajumti, par mājvietu. Mēs pateicamies tev, nedalāmais Dievs, par svētību, ka varam samaksāt komunālos maksājumus īri un visus nepieciešamos rēķinus, lai varam mierīgi dzīvot. Mēs tev pateicamies, Dievs, ka esi svētījis mūs ar mājīgumu, savu patvērumu vietu no ikdienas. Mēs tev pateicamies par mājām un vietu, kur varam dusēt. Tāpat mēs tev lūdzam, Dievs, par tiem, kam nav pajumtas. Mēs tev lūdzam, lai tu dod risinājumu šajās situācijās. Lūdzam, lai atrisinās visi nepieciešamie jautājumi ar un par viņu dzīves vietu. Lūdzam, lai tu dod atvērtu sirdi un prātu apkārtējiem, kas var iesaistīties un palīdzēt, lai viņus sasildītu, lai atdarītu rokas un paēdinātu viņus. Mēs tev lūdzam, nedalāmais Dievs, par tiem, kas slimi, kas cieš no nedziedināmām kaitēm, lai tu viņiem pieskaries un dziedināšana nāk no tevis ar stipru roku un stiprina viņu ticību. Lūdzam, lai dziedina šo cilvēku garu, dvēselu un miesu. Lūdzam, lai apgaismo šos cilvēkus un atklāj iemeslu slimībām. Mēs tev lūdzam, Dievs, par tiem, kas nonākuši bezcerībā, lai tu viņiem atklāj patieso gaismu un padomu no augšienas. Lūdzam, lai atverās viņu acis un viņu ieraugi iemeslu bezcerībai. Lūdzam, lai tava ticība un cerība pildi šos ļaudis un viņu bezcerība un tieksme pēc nāves un alkas pēc sevi žēlošanas tiek pārtrauktas. Mēs tev lūdzam, Dievs, par tiem, kas Latviju atstājuši, lai tu viņus sargā un svētī svešajā zemē. Neļauj pagriezt muguru šiem ļaudīm, savai tautai un savai tēvzemei, savai baznīcai un saviem tuviniekiem Latvijā. Lūdzam, lai tu palīdz viņiem atgriezties dzimtajā zemē, to mīlēt un par to rūpēties. Pie Bābeles upēm mēs sēdējām raudādam un atcerējāmies Ciānu. Turienes vītolos pakārām savus cītars. Ak, tur mūsu gūstītāja lik mums dziedāt, un mūsu tirdītāja priecāties uzdziedēt mums Ciānas dziesmu. Kā lai dziedam kunga dziesmu svešā zemē, ja es aizmirsīšu tevi, Jeruzāleme, lai pamirst man labā roka, lai pielīp man mēlu pie augšlējām, ja neatcerēšos tevi, ja neturēšu Jeruzālem vēl augstāk par savu visaugstāko prieku. Kungs svētī, svētī, kad mēs ieraugam to, ko tu esi piešķīris mums, šo brīvību, mājvietas, ēdienu, finanses, un, kungs, lai mēs
Mācamies pazemību un pieticību, žēlsirdību. Un uzklaus, kad mēs Tev lūdzam, mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība, Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļaunā, jo Tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Visi, kam slāpes, katrs, kas vairš, pie avota nāciet, kur dzīvības straumēs plūst, lai pēdas un sāpes tiek aizskalota. Viņa žēlastībā no sirds saucamies, nāc, kungs, Jēzu, nāc, nāc, kungs, Jēzu, nāc, nāc. Svētais gars, nāc, svētais gars, visi, kam slāpes, katrs, kas vairš, pie avota nācijā. Kur dzīvības straumēs būs, lai bēdas un sāpes tiek aizskalotas viņa žēlastībā no sirds saucamies, nāc, kungs, Tiešām, kungs, tik daudz vēl, kas ir palicis nepateikts un neizlūgts, un Tev nav pienesta pateicība, bet mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā, uzklaus mūsu visu lūkšanas, dažādās, kas izskan individuāli, dažādās, kas izskan par Tavu baznīcu, par mūsu zemi, arī izmisuma saucienus uzklaus. Jēzus vārdā mēs Tev lūdzam, un pateicamies par šo laiku, ko mēs varējām pavadīt kopā, un pateicamies par Tavu mīlestību, ko mēs varējām piedzīvot, un, kungs, izejot rītdienā pretīm, svētī mūs ikvienu ar bagātu svētību, bet neliec mums apreipt šajā svētībā, bet baudīt Tavu žēlastību ik mirkli. Āmen. Un es pateicos šajā vakarā ikvienam no jums klausītāji, kas bija šajā lūkšanu stundā kopā ar mums. Un es pateicos Anijai, Jānim un Katrīnai, kas vadīja pielūksmi. Un pāri visam mūžīgā pateicība, lai ir debesu Tēvam. Esiet svētīti, ikviens!